Re! Viss ēters ir te! Dēls teātra jaunajā spēles laukumā stikla zālē iestudētas divas monoizrādes – Patrika Zīskinda kontrabas un uz Latvijas teātru skatuvēm vēl neredzētās Džonas Murejas Smitas dziesmas tukšai vietai. Abas izrādes iestudējuši jaunie režisori Henrijs Arājs un Laura Upniece. Ciešā tūmā ar skatītājiem ieskanas atkailinātas dvēseles stīgas, vientulības, sapņu un dzīves pretrunas. Tāpatās kā kamerzālē jūt skatītāji, un tas ir cita veida kontakts, cita veida komunikācija, kad tu jūti katru elpu. Un, ja es to jūtu, esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņi arī dzene jūt, vai es mānos, vai es saku patiesi. Ja jūs gribat pabūt divatā kopā ar sievieti, viņš vienmēr stāv un skatās. Un sajūta tādi, kā viņš par visu smīkņāt. Stāsts jau beigās nav par kontrabasistu. Stāsts ir par jebkuru no mums, kas ir atapies varbūt kaut kādā dzīves posmā. Un dejotā ir spēcīgs atsvešinājums tāds mums šiet elements, kas pagriež mums visu šo izrādi citādāk, ka varbūt ārējā pasaule viņu nav tādi, kādu viņš to iztālojas. Savukārt izrādes otrajā daļā jaunā režisora Laura Upniece īstenojas Dēls teātra direktora Jura Žagara ideju izveidot mono izrādi aktrisē Ērikai Eglijai Grāvelē, kurā viņa varētu izpausties gan aktieriski, gan vokāli. Tā ir tāda vispār pašai satikšanās ar sevi, jo tāda mono izrāde man nekad vēl nav bijusi. Ar dziesmām, kas ir mans tāds ļoti sirdī tuvs pasākums, un tas arī ir tas laikam grūtākais. Dziesmās tukšai vietai ar dzīvo mūziku četros stāstos savijas vienkāršo sieviešu sastapšanās ar kādu no pasaules mūzikas zvaigznēm – Edita Piafu, Judy Garlandu, Patsy Cline vai Billie Holiday. Tie parasties vispār cilvēku stāsti likteņi ļoti saistoši, tāpēc arī tur es atradu sev kaut ko, kas man interesē arī. Patiesībā man liekas, ka šīs abas izrādes ļoti viens otru papildina. Jo tikpat labi tas varētu būt stāsts par vienu cilvēku. Nu, par to mūsu mūziķi iekšējo pasauli. Mana Zāra. Man patika Aldis, kā viņš tas neveselīgais smirdums acīs. Tas bija vienkārši brīnišķīgi. Otrā izrāda spoža. Ērika ir brīnišķīga dziedātāja un aktrise un mūziķi abi. Vienkārši lieliski. Aneta Lesīte, Raivā Freimanis, Latvijas televīzija.